Labdien! Esiet sveicināti 3. adventē. Jāteic, ka tieši pirms gada šajā pat vietā es pēcpusdienas koncertu sāku ar tādiem pat vārdiem. Toreiz gan piebilstot, ka tas koncerts toreiz pirms gada noteikti daudziem paliks atmiņā, jo lūk, tolaik tas nu dien nebija tik ierasti satikties, muzicēt, kur nu vēl ar orķestri tādas iespējas mums tik tiešām netika dotas. Un kaut arī šobrīd, kad mūsu ikdienu caurvīja citas sāpes un citas problēmas, domājams, ka arī šīs reizes tikšanās daudziem paliks atmiņā un vairākiem atkal jau iezīmēsies ar vārdiņu pirmo reizi. Bet ne pirmo reizi konkursa talants Latvijai vainagojas ar skaistu koncertu, kas mums gaida arī šodien, bet pirms tam varbūt ir vērts īs atgādināt, ka pats konkurss notiek jau kopš 1991. Gada un līdz ar to ir viens no senākajiem, viens no tradīcijām bagātākajiem konkursiem jaunajiem mūziķiem, jaunajiem Latvijas instrumentālistiem. Tikmēr Nova Verba, jaunie vārdi, tāds nosaukums, tāpat kā bērni ir dots arī šīs reizes satikšanās brīdīm jau 31. Sezonas atklāšanas koncertā un vienlaikus arī iepriekšējo konkursu uzvarētāju parādē. Jauni vārdi un arī reiz šajā konkursā balvas guvušais, nu jau pieaugušais, meistars un talants arī šodien satiksies. Tā būs skaista cerīga nākotne un brīnišķīga muzikāla šodien. Bet vēl mazu mirkli pagātnē skatot, ir jāatgādina, ka konkursa dibinātājs bija Arnolds Skride, viņa turpinātājs Mārtiņš Jauģietis, un šobrīd konkursa un arī koncerta cikla producents un mākslinieciskais vadītājs ir Normunds Dreģis, un šodien viņš būs pie Jāzefa Mediņa Rīgas pirmās mūzikas skolas kamera orķestra ar Moniko diriģenta pults. Normunds ar orķestri ir kopā kopš 2004. Gada, bet pats orķestrs nākamgad svinēs 30. Dzimšanas dienu, tad jau noteikti tiks rīkoti. Atkal skaista mūzikas svētki, bet arī šodien mēs tiekamies svētkos, ko sāksim ar Vīnes klasiku, ar Haidnu mūziku. Thank you.
dzīvojošo, strādājošo komponisti, pedagoģi, mūzikas, izglītības un galvenais latviešu mūzikas popularizētāji. Dats aperāna arī Latvijas lielās mūzikas balvas ieguvēja pavisam īpašā kategorijā tieši par Latvijas akadēmiskās mūzikas popularizēšanu pasaulē. Jau 80. gados Dats aperāns sāka darboties Latviešu koncertu apvienībā un organizēt ļoti daudz Latvijas un latviešu mūziķu uzstāšanos Ņujorkā izcilajā Carnegie zālē, un šobrīd viņa vada Latviešu kultūras biedrību Tilts, kas ir rīkojusi tik daudz latviešu mūziķu koncertus. Bet patiesībā Dats aperāna pati ir viens īsts, stabils un drošs tilts starp Latviju un Ameriku, lai latviešu mūzika un latviešu mūziķi varētu plest spārnus platāk un lidot tālu pāri pasaulē. Un Dats aperānas klātbūtne, ja ne fiziska, bet bieži arī fiziska, bet tik un tā vienmēr iespēja robežās ir klātesoša arī ikreiz, kad skan viņas mūzika, un esmu pārliecināta arī šodien viņa noteikti jūt, ka viņas mūzika skan šeit šobrīd, šodien, un viņas interese nudien ir patiesa, dzīva un vienmēr klātu esoša. Dažādās versijās ir zināma viņas romance. Savulaik tā pirms 30 gadiem pirmoreiz skanēja muzikālajā spēlē Zaļā zvaigzne. Šodien romance, protams, skan orķestra versijā. Klausāmies Dats aperānas romanci. Thank you.
komponists Andris Balodis pievienosies komponistiem 50 gadniekiem. Komponists, kurš lielu daļu savas radošās dzīves ir veltījis tieši jaunajiem par pedagogu strādājot gan Rīgā, Līgatnē, Valmierā, Cēsīs un daudz vietu citur, un arī lielu daļu savas mūzikas rakstījis jaunajai paudzē, bet ne tikai. Bet šodien tātad par tiem, ko nezinām, un šodien mēs uzzināsim, kā spēlēs Rainis Rudzītis kopā ar orķestri un ar citu šeit. Man ir jāliek klātu vārdiņš pirmo reizi, jo Rainis Rudzītis ar orķestri kopā šodien spēlē pirmo reizi. Thank you.
Apvienotie četri viola koncerti pirmo reizi ir izdoti 1725. Gadā krājumā ar nosaukumu Harmonijas un izdomas sacensību. Man likās jauki to šodien pieminēt, kad muzicē orķestris Armonija, arī taču Harmonija. Jā, nu patiesi šajā mūzikā netrūkst ne harmonijas, ne izdomas, jo Valdīte sirsnīgi izpriecājas, zīmējot ainas iz dabas un sadzīves un partitūrā, ierakstot arī vārdis, ka to atšifrējumu klāt liktajos sonetos. Un šodien, protams, ka mūsu uzmanības centrā būs ziema. Ziema ceturtais no koncertiem, kurā tad nu mēs varam iztēloties kā nosaluši un drīcoši, skrienam stindzinoši augsto vēju, dzenātā sniegā, tad atkal mierīgi atpūšamies pie silti iegurta kamīna, kamēr citus ārā palikušos samērcē lietus. Tad no bailēm pakrist un paslīdēt soļojam uzmanīgi pa lēdu lēnām un piesardzīgi, tad strauši pagrieziens kāju paslīd un kritiens un no jauna pieceļamies un steidzamies, kamēr ielūst ledus un tādi ziemeļu vēji, kas izskrien pat cauri aizvērtajām durvīm un logiem. Nu ja, tā ir ziema, kuru mēs dzirdēsim mūzikā. Un diez vai būs daudzi violnieki, topoši un esoši, kuri nebūs savas spējas, pārbaudījuši Vivaldī gadalaikos. Un šodien mums ziemu mūzikā uzburs Elza Siliņa. Thank you.
skaisto ceļu ar savu brīnišķīgo instrumentu, pārliecinošanu ar panākumiem iet arī Jelgavas mūzikas vidusskolas, nu jau pirmā kursa, Marijas Vasiļevas akordeona klases audzēkne, Jeļena Jasjuļāņica. Un, nu, man atkal ir jāteic vārdiņš pirmo reizi, jo, jā, ar kolēģiem, kolēģu plecu ansamblī, līdzi jūtot ar orķestri, Jeļena ir spēlējusi. Bet solo ar orķestri, šodien ar orķestri ar Monikā, Jeļena spēlēs un šo prieku izbaudīs pirmo reizi. Astora Piacolas vienā no pazīstamākajiem opusiem Libertango, un viņai noteikti būs vajadzīgi jūsu atbalstošie aplausi. Aicināsim Jeļenu uz skatuvi. Thank you.
teikt, ka tu pirmoreiz spēlējies ar artistu, bet īstenībā Andra Baloža melodija, kā tu pirmoreiz laikam šodien spēlē? Jā, tas ir pirmo reizi manā dzīvē, un būtīgi sakot, es esmu priecīgs, jo vienmēr ļoti cenšos atbalstīt latviešu mūziku un gan veicināt jaunu darbus, gan arī atskaņojot jau esošas. Īpašais viesis un īpašais tātad Oskarā dāvinājums visiem mums, Andra Baloža melodija. Thank you.
jaunajiem talantiem augt un spēlēt un muzicēt. Un tiksimies atkal muzikā. Paldies! Paldies!